Labdien! Ja ieskatāties pulkstenī, tad zināt arī, ko tas rāda – pareizu laiku. Un pareizs laiks ir laiks vīriem. Šajā raidījumā pastāstīsim, ko valsts prezidents redzēja Ādažu bāzē un kā mūsu karavīri gatavojas nākamajai rotācijai Afganistānā. 11. novembrī Lāčplēša dienā atzīmēsim arī 75. gada dienu kopš iesvētītu brāļu kapi un būs stāsts par strēlnieku Ati Liepiņa diviem pieminekļiem. Šovasar armijas sportisti labi nostartēja pasaules karavīru čempionātā Brazīlijā. Nedaudz par viņiem. Būsim NBS sacensībās svaras tieņas piešanā guļus un iesāksim stāstu par Latvijas novadu. Seno karavīru ir runa par 11. 13. Gadsimtu vēsturi un ieročiem. Valsts prezidents ir valsts bruņotā spēka augstākais vadonis. Kara laikam viņš ieceļ virspavēlnieku. Valsts prezidents uz Saeimas lēmumu pamatu pasludina karu. Valsts prezidentam ir tiesības pēc nepieciešamos militārās aizsardzības soļus, ja kāda cita valsts Latvijai pieteik uz karu vai ienaidnieks uzbrūk Latvijas robežām. Līdz ar to valsts prezidents nekavējoties sasauc Saeimu, kura lēmj par kara pasludināšanu un uzsākšanu. Tā par prezidenta militārajām pilnvarām saka Satversme un Andris Bērziņš 4. Oktobrī apmeklēja Ādažu bāzi, lai iepazītos ar šo savu īpašo, jeb militāro saimniecību. Valsts prezidentam ir arī sava armijas pieredze, kas iegūta vēl padomi laikos. Sāk studēt, tad likvidēja karu katedru, kad 3 gadus nodienē, tad atkal viņu radīja, tāpēc es arī izgāju vēl to rezervas oficieru skolu un biju arī tajās tādā līdzīgā poligonā tikai Igaunijā, lai dabūtu to rezervas oficieru, tāpēc man tā zinām pieredze pa tām lietām. Prezidents Andris Bērziņš Ādažu bāzē bija laikā, kad notiek militārās mācības Meimana 2011. Tās vada otrā kainēka bataljona komandieris un mācību mērķis ir pārbaudīt karavīru spējas veikt uzdevumus Afganistānā. Aicājām, kāda ir prezidenta attieksme pret dalību starptautiskajās operācijās. Man tā pārliecība, ka esošās saistības tiks izpildītas par to, kā jaunu tā acīm redzot būs tomēr, nu, tas ir tāds kopējs visā pasaulē, šis jautājums, kā būtu spriedzi. Šīs militārās operācijas elementu demonstrācija bija maksimāli pietuvināta situācijas iespējamībai un atbildības rajonā Afganistānā. Tas ir iemesls, kur dēļ mācības saucas Meimana. Tā būs pirmā misija. Varētu pacelt to? Viss resursu un apmācību tika fokusēt tieši uz šo vienību, lai karavīri pilnvērtīgi sagatavot. Es pašreiz jau brīdis uzskatu, ka karavīri ir gatavi pildīt kaujas uzdevumu misiju šajā. Novembra beigās, decembra sākumā notiks rotācija Afganistānā un šie karavīri dosies uz Meimanu. Nu, vienmēr mēs ar tehniku visu varam pielietot. Apvids atšķirās. Misijas vajag diezgan plaši un apvids atšķirās. Ja, bet mēs esam gatavi arī kainieku darbībai un kudām esam gatavi izpildīt. Šis rotācijas karavīriem, pateicoties profesionālu fotogrāfu klātbūtnē, bija iespēja kopīgai bildei. Man ir tās piedāvājums kopīgai bildi, ja mēs varētu. Šīs vizītes nobeigumā jautājām prezidentam, kā viņš te Ādažos jūtas.
es cilvēcīgi labi jūtos, to es varu droši pateikt šo cilvēku vidū. Viņi profesionāli dara savu darbu, un tas man šķiet ir cilvēcīgi ļoti labi saprotam. 1936. gada 11. novembrī Lāčplēša dienā tika iesvētīti Rīgas brāļu kapi, tādā arhitektūrā, kā to zinām pašlaik, un kas iekārtoti atbilstoši tēlnieka Kārļa Zāles iecerei. Šogad atzīmēsim šī notikuma 75. gada dienu. Kopā ar vēstures pētnieku Gunāru Kušķi esam sagatavojuši stāstu par kādu interesantu faktu. Sākotnēji brāļu kapi tika veidoti tādā izskatā, kā Latvijā esam pieraduši kapus redzēt. Tajos tika apglabāti kritušie strēlnieki, bet piederīgie paši veidoja kapu vietas iekārtojumu, lika krustus un pieminekļus. Rīgas brāļu kapus sāk iekārtot tādā veidolā, kā tos pazīstam pašlaik. Piederīgie pieminekļus un krustus varēja paņemt un saglabāt, kā no kurš to gribēja. Gunārs Kušķis un Valdemārs Eihenbaums nejauši vienā no Rīgas vecās apbūves pagalmiem atklāja kapu piemineklu. Tas ir pagaidām vienīgais zināmais piemineklis, kāds ir saglabājies no tiem laikiem. Jo pārējais varbūt droši vien piederīgie pārdeva akmeņkaļiem, lai varētu izmantot. Jo, kā jūs zināt, brāļu kapos pašreiz visiem kāju brāļiem, visiem vienāds plāksnītis. Nu, šeit ir tad no 5. Zemgales strelnieku pulka, Attis Liepiņš Mārtiņdēls un praporčiks. Jā. Kad es viņu pirmo reizi redzēju, tad nebija šī krāsa virsū, tad bija vasara, kaut kāds jūnijs, maijs vai kā. Un tad, protams, šogad? Šogad, jā. Nu, protams, tā kādreiz bijis ir šī praporčika fotogrāfija, atcīm redzot, kāds ir sadauzījis. Nu, kāds tevi atcerās, vai tur redzami ziedi likt un tā tālāk. Toreiz arī bija svecīts, ka mēs te bijām un tā tālāk. Ar Gunāru Kušķi brāļu kapos mēs atradām Ati Liepiņa kapu plāksni, un Kušķi kungam arī ir izdevies noskaidrot biogrāfiskus faktus par šo latviešu strēlnieku. Kauja, tātad, kur notikās 23. decembrī 1916. gadā, nu, kauja, un viņš arī krita, pareizi sakot, bija smagi ievainots, un aizgāja no dzīves pats, jo nevarēdams iziet ārā no uguns joslas. Situācija tur bija tāda, kad viņa, tie, kuriem bija jāizgriež dzeloņdrāšu žogos nu, tādas ējas, viņi savu uzdevumu nebija veikuši, un nāca šī 5. Strelnieku pulka pirmā rota un uzdorās uz šiem dzeloņdrātiem. Tātad no priekšpuses bija tātad dzeloņdrāts un aizmugurē, un viss caur par viņiem lija ložu lietus. Tā kā viņi nevarēja nepakustēties ne uz vienu pusi, ne uz otru pusi. Un sākot ar otru komandu, ir beigās ar virsniekiem un daudziem karavīriem gāja šeit bojā. Tā bija ļoti traģisks notikums. Viņš, tāpat kā daudzi pārējie no tiem cīnietājiem, toreiz nošāvās pats. Nu, Liepiņš izrādīja lielu varonību šai kaujā un tika apbalvots ar toreizie samērā augstu ordeni, Svētās Annas ordeņa 4. Šķiru. Tagad var rasties jautājums, bet kas tālāk? Vai šim stāstam būs turpinājums? Jā, būs. Rīgas piemnekļu aģentūras direktors Guntis Gailītis ir ieinteresēts saglabāt vēstures liecības. Doma ir, ka vecais Ata Liepiņa piemineklis kā vēstures relikvija atgriezīsies brāļu kapos, protams, ne jau galvenajā laukumā, bet teritorijā, un būs kā vēstures liecība ar attiecīgu paskaidrojumu par brāļu kapu vēsturi. Bet tas jau būs stāsts kādā no mūsu nākamajiem raidījumiem.
Bruņoto spēku komandieris apvienotajā štābā pieņēma Latvijas armijas sportistus un apbalvoja viņus par labajiem startiem šajā gadā. Tie bija izpletņlēcēji un sportisti, kas piedalījās Starptautiskās militārās sporta asociācijas CISM pasaules čempionātā, kas notika Brazīlijā. Jūs esat savā jomā labāki. Un tas varbūt ir pats būtiskākais, ko šādās uzmanās gribētu vēlēt gan jums, tādiem arī palikt, gan arī visiem karavīriem kopumā. Būt labākiem tajā jomā, ko jūs darat. Labākie starp bruņoto spēku karavīriem, labākie atsevišķās jomās varbūt arī pat visā valstī. Latvijas armija Brazīlijā pārstāvēja 5 karavīru un zemessargi. Kaprāle Jeļena Rubļevska modernajā piecīņā un palkošanā, kaprāls Sandrs Šika modernajā piecīņā, vecākā zemessardze Ājas Krastiņa orientēšanās sportā, vecākais zemessargs Mārtiņš Sirmais orientēšanās vidējā un garajā distancē un dižkareivs Dainis Stepe militārajā piecīņā. Tur jāsaka, laikam ar, ja var izteikties, 5 baļu sistēmē, tad 5 ar 2 krustiem. Viens no veidiem, kā karavīri var pārbaudīt savas spējas, ir sports. Un, protams, karavīru vidē tas ir pasaules čempionāts. Ekonomiskās krīzes dēļ šogad bija nedaudz smagāk, jo pasaules čempionāts notika Brazīlijā. Tāls ceļš, dārga, plašas komandas dalība. Bet tomēr mūsējie tur piedalījās un rezultāts teicams. Ja mēs aizbraucām ar 5 karavīriem un izcīnējām starp 117 valstīm 19. Vietu medaļu sadalījumā, ja, respektīvi mēs izcīnējām 4 medaļu kompleksus, kas ir līdz šim mūsu atmodas laikā lielākais tāds panākums, nu, tad tas arī tā ir, jo var atgādināt, kad mums bija medaļas modernajā piecīņā individuāla bronza, stafetē zelts. Miks stafetē vīrietis sieviete un divas medaļas mūs izcīnīja orientīrista Ājas Krastiņa īsajā un vidējā distancē. Tā kā, ja teiksim, mēs vēl uz iepriekšējām spēlēm Indijā bijām ar 80 karavīru sastāvu, tad šoreiz ar 5, bet nu, medaļu birums ir lielāks. Tā kā šo te progresīvo līku mēs esam noturējuši. Nākamais karavīru pasaules čempionāts būs pēc 4 gadiem 2015. Gadā un tas notiks Korejā. Bet šogad tas ir liels panākums un apsveicam mūsu sportistus. Ir noslēdzies karavīru čempionāts svaras tieņa spiešanā guļus. Tas ir viens no spēka trīs cīņas vai powerliftinga klasiskajiem mingrinājumiem. Tiek uzskatīts, ka tas ir pats demokrātiskākais, ir pieejamākais, jo maz traumatismus un nav tik liela svara, kā pietupienā, kur slodze pamatā ir kājām, vai vilkmē, kur slodze ir mugurai. Spiešanā no stāvokļa guļus tiek iedarbinātas muskuļu grupas, kas atrodas ķermeņa augšdaļā. Bet jo īpaši papūlēties nākas rokām, tricepsam, krūšu muskuļiem un pleciem. Šogad sportisti bija sadalīti 7 personīgās svara kategorijās. Tie, kas svar līdz 60 kg, spied svaru stieni ar 60 kg. Tie, kur svars līdz 70, spied 70 kg. Un tā pieaugot sportistu svaram, smagāks kļuva arī stienis. Līdz svara kategorijā, kas bija augstākā, līdz 125 kg, svaru stienis arī bija 125 kg.
Dainis Step nodarbojas ar militāro piecīņu, un viņa jājamais zirdziņš ir šķēršļu josla, kas ir īpaši veids militārajā piecīņā. Tomēr arī viņš sacentās svaru stieņu spiešanā guļus. Kā jau daudz cīņas sportēts, tas liela nozīme ir vispārējai fiziskai sagatavotībai. Tādēļ es ļoti daudz laika pavadu ar spēku vingrinājumiem, bet paralēli saglabājot skriešanu un lielu apjomu skriešanā, to svarzālē izdarīto darbu, savienot kopā skriešanu, izveidos ļoti labi, lai jau var panākt augsts rezultātus spēku izturībā. Kā jau teicām, Dainis Step nodarbojas ar militāro piecīņu. Granātas mešana, šaušana, skriešana, šķēršļu josla, peldēšana, kas prasa atbrīvotus un elastīgus muskuļus. Un te pēkšņi izteikts spēku vingrinājums. Sportā tomēr pastāv viedoklis, ka elastība un spēks nav 100% savienojami. Manā gadījumā ir vairāk tā, ka es netik īpaši tieši vienu vingrinājumu sarstienu spiešanu no krūtiem izpildu treniņos, bet visus, visām muskuļu grupām. Un, ja tu, kā man treneris stāstīja, ja tu apbūvēji sev apkārt, visu apkārtējās muskuļus, tad arī tie palīdz vienā konkrētā vingrinājumā. Nav tā, ka ja tu nodarbusies tikai ar sarstienu spiešanu, ka tev tikai viens muskuļs vai divi jāuz trenēt krūts un triceps. Bet mugura, vēders, visu apkārt, ja tu sev pavadi, pārveidoja, sabalansē visu savu ķermeni, tas viss tev var palīdzēt vienā konkrētā vingrinājumā, bet, protams, tīri nekad nesacentīsies ar speciālu, kas tikai šo vingrinājumu pildu. Viņš būs treni rezultātā panācis daudz augstāku rezultātu. Dainis iesaka, ka tiem, kas nodarbojas ar smagumiem, vajadzētu pēc treniņa arī paskriet, un tagad viņi stāsta par to, kā pēc. Skriešana palīdz atjaunot organismu. Ja tu svarzālē padari sevi stīvāku un spēcīgu un tā tālāk, bet tu naktas laikā uzreiz aizvēr gulēt, tev muskuļi mierā, bet skrienot notiek asins lielāka apgāde, cirkulācija, un jo asins un skāpeklis cirkulē ar vienu vairāk, jo organisms ātrāk un labāk atjaunosies, un tu nākamā dienā tev nesāpies tik daudz muskuļi, un tu spēsi atkal ieiet svarzālē un veikt savus vingrinājumus, ko es ieplānoju. Šogad sacensībās piedalījās 66 Latvijas armijas karavīri. Tas ir labs skaits un norāda, ka spēka vingrinājumi ir populāri. 21 sportists izcīnīja godalgotās vietas. Visus jau nenosauksim, bet svara kategorijā līdz 80 kg. Dainis Gorūze no štāba bataljona izdarīja lielāko atkārtojumu skaitu, ceļot svara kategorijai atbilstošos 80 kg. Un tie bija 36 atkārtojumi, bet vidēji uzvarētājs savas svara kategorijas stieni cēla ap 30 reizēm. Mēs nākamajos redījumos plānojam pastāstīt par seno karavīru tradīcijām un ieročiem. Zobeniem, nažiem, šķēpiem un cirviem, ko lietoja latgaļi, sēļi, vendi un līvi, kurzemnieki un zemgaļi. Šovasar Tērvetes pilskalnā Normunds Jārums, kurš tradicionāli iejūtas senā zemgaļu vadoņa Nameja, vai arī, kā vēsturnieks saka, pareizais vārds skanējums Namejsis. Tātad viņi tālā pulcēja karotājus no Latvijas, Lietuvas, Krievijas un Baltkrievijas, lai viņi parādītu savas prasmes, cīnītos turnīros, vienkārši pabūtu kopā. 1901. Gadā šeit tika savākt 14 000 krusta karotāji, kas tika vākti Eiropā un arī no Livonijas divus gadus. Viņi Rīgā pat uzspēja nosvinēt uzvaru par to, ka viņiem bija pārliecība, ka viņš šo pilnu nonesīs līdz ar visu kalnu. Bet tomēr ziemā tika rīkot šis gājiens uz Tērveti, pēc ilgstošām cīņām krustnešiem bruņiniekiem neizdevās šo pilu ieņemt. Un kā raksta slavnais avotu pētnieks Biļkins, tad reti, kurā Eiropas vēsturē mēs pēc būtības visā gadsimta vēsturē redzam, reti, kurā valstī un tā laika notikumos piedalās tik liels krustkarotāju skaits, lai ieņemtu vienu nelielu mazu pili. Tas ir nenormāli liels karaspēks. Jo, ja mēs zinām, ka Anglijas un Francijas karalis satikās kaujas laukā, tad tur kopsumā bija tikai 15 000 karotāju no obām pusēm. A šeit pret vienu mazu pagānu pili 14 000 profesionālu krusta karotāju. Tas ir ļoti ievērojams skaitlis, kas nav salīdzināms citiem. Daži fakti par zemgaļiem. Sākot ar 6. Gadsimtu zemgaļi atvairīja atkārtotus vikingu uzbrukumus. Vikingi tolaik bija kļuvuši par līvu meslu kungiem. 1202. Gadā pēc neveiksmīgu uzbrukuma Salaspilī zemgaļu karavadonis Viestards noslēdz militāru savienību ar Līvzemes bīskapu Albertu. Ar baznīcas sodiem tika panākts, ka rietumu Eiropas tirgotājiem aizliedz iebraukt pat tiešo zemgales ostās, un visi tirdzniecības ienākumi tika Rīgai.
Tikai maksājot nodevas Rīgā un izmantojot tās noliktavas, bija iespējams tirgoties ar un caur Zemgali. Zemgaļa zaudēja arī savu lielāko tirdzniecības ostu uz Lielupes. Tā bija Mītava. Vārdam ir baltu sakne un tas nozīmēja mainīt, tirgot. Vācu tirgotāji tur iemetināja līvus un osta iegūst līvu cilmas vārdu, ko lieto vēl tagad – Jelgava. 1236. Gadā lielākā uzvara pār zobenbrāļu ordeni – tā ir Saules kauja. Pēc Zemgaliešu pils tērvedes zaudēšanas 1281. Gadā Nameis devās uz Prūsiju, kur kopā ar žemaišiem un prūšiem cīnījās pret vācu ordeņu spēkiem. Nameiša tālākais liktenis precīzi nav zināms. Zemgala bija pēdējais Latvijas novads, kurš tika pakļauts tikai 1290. Gadā. Daļa zemgaļu, tiek minēts ap 100 tūkstošu cilvēkiem, nepakļāvās vāciešiem un nodedzinājuši savu pēdējo pili Sidrabēni pie Jonišķiem, pārcēlās uz tagadējās Lietuvas teritoriju, kur vēlāk ieplūda žemaiša etnesā. 1426. Gadā zemgaļu apdzīvotā teritorija tika galīgi sadalīta, nosakot vēl šobrīd esošo robežu starp Livonijas ordeni un Lietuvas valsti. Zemgaļi, ja mēs tā varam vērtēt, bija tā laika radošākie un racionālākie baltu tautu, viena baltu tautu ciltīm, jo zemgaļi darīja visu. Viņi bija brīnišķīgi karotāji, cīnītāji. Viņi bija lieliski tirgotāji, amatnieki, rotkaļi, ja, jo rotu daudzums un kvalitāte un izvēle un arī sudrabu daudzums, ko mēs atrodam zemgaļu pieminekļos. Ja, tas viss rāda mums priekšstatu, ka zemgaļi bija tiešām ar savām pilīm, savu kultūru bija tāds izcils, viens no baltu mastautām izcils tāds kodols. Šeit, Tērvetes pilskalna lielajā pļavā, notika seno cīnītāju turnīri. Kas ir vajadzīgs, lai uzvarētu šādu tipu kaujās? Kā nu kuram. Citam varbūt tehnika, citam izturība. Principā ir nepieciešama visa šī buķete. Ir ļoti daudz lietas, kuras ir vajadzīgas. Un katram droši vien kaut kas, katram ir kāds vājais punkts, kurš viņam trūkst, kur viņam arī vajadzētu attīstīt. Es domāju, tehnika pēc būtības, man liekas, vissvarīgākā. Norkā fiziskā izturība ir ļoti svarīga. Jo tomēr karstā laikā bruņās, tas ir visai grūti. Pats galvenais ir izturība. Cīnīties pēc iespējams ilgāk. Tas būtu ne tik daudz sāpīgi stipri iesist, cik vienkārši novilkt cīņu līdz beigām. Для того, чтобы побеждать, на самом деле, на мой взгляд, не нужно слишком сильно концентрироваться на победе. Нужно в какой-то момент просто все оставить и пустить в свои руки, дать себе волю, как бы, и спокойно просто, ну, делать то, что ты можешь. Какие качества нужны и какие способности нужны для того, чтобы побеждать в таких соревнованиях? Смелость, техника, игнорировать боль. Ну, это с адреналином само приходит, игнор на боль. Включается автоматически, ты не чувствуешь. Ну, кроме серьезных травм, конечно. Если бы мечи были заостренными, тогда они вот такие доспехи, такая одежда могла бы предохранить или все-таки нет? Могла, но только вот такие удары. Если бы тебя кололи, никак, это не помогло бы. Cik tad ir svars šim te apģērbam? Šitiem tieši bruņkrēklam 15. Nu, gambinzons, kur apmēram kāds 5-3 varētu būt, jā. Tā plus mīnus. Vēl plus bruņas, kāds apmēram arī, ja tā runā, kopusumā rūpi ap 35 kg virsū galā. Tā kā, ir ko nest, ir forši. Šeit pat Tērvetē pašlaik tiek celta senā pils tādā veidolā, kā tā bija 12. un 13. Gadsimtā. Te būs no lieliem monolītiem baļķiem izbūvēts viss tās perimetrs. Darbus kavē vien lielās izmaksas. Īpašas prasības ir pret baļķiem un, protams, darba roku trūkums, bet Normunds Jārums ir pārliecināts, ka viss izdosies. Pati pils ir ieplānot tieši tāda pati pils, cik mēs varam rekonstruēt, cik būs ticamības pakāpes, cits jautājums, bet tik pat liels perimetrs kā īstiem Tērvetes pilskalnam un ziemeļu aizsargas sienas būs tieši tādas pašas, kāds ir atklātas Tērvetes pilskalnā 12. Gadsimta kultūrslānī, jo ļoti saglabājušās ir tieši ziemeļu puses Tērvetes pilskalna nocietinājuma
kameras, kas ir pat atsevišķos gadījumos 4 vainaga augstumā. Un līdz ar to pils būs tāda pati, kāda bija īstā Tērvetes pils, tikai citā vietā. Mēs tā vismaz ceram to pabeigt. Nākamajos raidījumos mūsu gids seno ieroču izgatavošanā būs Artis Aboliņš. Viņš darbojas klubā Senzeme, ir ieroču kalējs un cīnītājs. Bez tam viņš ir izgatavojis Latvijā vispazīstamāko zobenu, ko bijušais ministru prezidents un aizsardzības ministrs Einars Repše dāvināja ministru prezidentam Valdim Dombrovskim. Kā tad Arta Aboliņa stāsti nākamajos raidījumos. Raidījumu arhīvu varat redzēt interneta vietnē www.sargs.lv.